Re, viss ēters ir te! Dažādas ādas slimības Latvijā tiek atklātas bieži un pēdējo gadu laikā šādu gadījumu skaits palielinās. Tāpēc dermatologs Raimonds Karls aicina dzimumzīmes pārbaudīt tagad, vēl pirms gūts pirmais iedegums. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Debesīs neviena mākoņa. Pludmales smiltas saulē sakarsušas un cilvēki cenšas iegūt pirmo iedegumu. Tieši šādi apstākļi ir visbīstamākiem, saka biedrībā, soli priekšā melanomai. Sondra Zaļupe stāsta, ka ir no Liepājas. Atpūtas siltos saulstaros bija iecienīta, līdz viņai atklāja melanomu. Nebija nekādas informācijas par to, kas man sagaida. Sākas tas viss ar operāciju, tad ar zāļu terapiju, tad ar ziedojumu vākšanu. Divas reizes man stāstā ir nācies vākt ziedojumus, tādēļ, ka tajā laikā nebija pieejami medikamenti par valsts, ar valsts atbalstu. Šobrīd šie medikamenti jau ir iekļauti valsts apmaksājumu zāļu sarakstā. Dermatologi aicina vairākumam cilvēku veikt ādas pārbaudi divas reizes gadā. Pludmales volejbolists Edgars Točs stāsta, ka to dara daudz biežāk. Viņš gan arī saulainās pludmalēs pavada vairāk laika nekā citi. Sportists saka, viņa pieredzē tas nav bijis faktors saslimšanai ar melanomu. Man ir bijis arī vecmamai. Melanoma tātad, jā, labā ziņā gan atklāta diezgan priekšlaicīgi un tik izārstēt. Tā kā ir jārunā par tādām lietām. Tagad biedrības mērķis esot apsteigt slimību, plaši stāstīt, kā no saslimšanas var izvairīties. Dermatologs Raimonds Karls uzsver, ka tas ir jāmācas skolās, un bērniem no mazotnes jāredz vecāku piemērs, izmantojot saules aizsardzības līdzekļus un cepurus. Es šodien tādu arī paņēmu cepuru, nu tādu, lai televīzijā man visu atpazīt, es to cepuru varbūt neliek, bet es tomēr esmu par to, ka dienas vidū lūkoties pēc ēnas, savus ikdienas darbu, sporta aktivitātes, dārza, kopšanu, nezinu, makšķerēšanu, varbūt vai no rīta, vai no vakarā, nu, nevelti dienvidnieki izmanto siestu, kad dienas vidū viņi nedara neko, kāpēc baltieši nevarētu arī darīt tāpat. Ādas slimības bija, ir un būs aktuālas, saka dermatologs. Ik gadu pacientu kļūstot vairāk. Un, ja mēs runājam par to, kur ir biežāk, tad ir tāds nosaukums bazilioma. Tā tiek mērīta Latvijā tūkstošos. Un, ja mēs runājam par melanomu, tie ir aptuveni 200-250 cilvēki katru gadu. Tātad ar šo te diagnozi sastopās. Diemžēl vienlaicīgi arī jāsaka, ka aptuveni trešo daļu no šiem pacientiem mūsu valsts zaudē. Diemžēl es tā, ka nu, vai tā vēršanās ir pavēla, vai tā ārstēšana nav bijusi saulēcīga. Dermatologi un citi ārsti aicina novērot savu ādu, vērot dzimumzīmes, vai parādās jaunas, vai tās mainās. Jebkurš šāds novērojums vai aizdoms ir pietiekams iemesls, lai veiktu pārbaudi. Dāvids Frēdenfelds, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.